Lasījums no Kēņa pirmās grāmatas. Tajās dienās pravietis Elijs cēlās un aizgāja uz sarakstu. Kad viņš nonāca pie pilsētas vārtiem, tur bija kāda sieviete, atraitne, kas lasīja žagarus. Un viņš pasaucis to sacīja. Iedod man mazliet ūdens kādā traukā, ko man pacerties. Kad viņa aizgāja atnest, viņš sauca tajā nopakaļ, sacīdams. Atnes man, lūdzu, savā rokā arī kumos un aizes. Viņa atbildēja. Tik tiešām, kā kumos, tavs dievs dzīvo. Man nav maizes. Vien nepilna sauja meltu tīnē un krūzē mazliet eņas. Lūk, es savākšu pāris malkas gabalu, lai ietu un to sagatavotu sev un savam dēlam. Mēs to apēdīsim un pēc tam mirsim. Bet Elijs viņai sacīja, nebaidies, bet ej un dari, kā esi teikusi. Tomēr vispirms sagatavo no šiem miltiem nelielu plāceni un atnes to man. Sev un savam dēlam sagatavo savēlāk. Jo tā, saka kungs, Izraēļa Dievs, miltu tīne neizsīks, ne dzēļas krūze kļūst tukša līdz pat tai dienai, kad kungs dos lietu virs zemes. Viņa aizgāja un darīja, kā Elijs bija sacījis, un ēda viņa un viņš un viss viņas namas daudzas dienas. Miltu tīne neizsīka, un eļļas grūze nekļuva tukša, saskaņā ar kunga solījumu, ko viņš bija devis caur Eliju. Tie ir svēto rakstu. Un kā cilvēkam ir nolikts vienreiz mirt, bet pēc tam tiesa, tā arī Kristus ir vienreiz upurēts, lai daudziem izpirktu grēkus. Otreiz viņš parādīsies nevis saistībā ar grēku, bet lai atpestītu tos, kas viņu gaida. Tie ir svēto rakstu vārdi. Amen.
Kungs lai ir ar jums. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīja svētais Marks. Tamā laikā Jēzus mocējdams sacīja ļaudim, sākotīs no raksta zinotojuma, kam pateikt, staigot garos grēbēs un tikt sveicinotim tirgus laukumā. Un sinagogos sēdēt būda vītos un pirmajos vītos mīlestos. Iatrēja atraidņu mojas un orišķēvas dienas skaitā gārās nilkšanas. Iju varboku saim sprītumu. Un Jēzus sādādām sprītpretim upura lodē redzē, kā ļaudis meta naudu tur. Daudzi bogotī svīga daudz. Bet kaida napaga atraidna atnokus īmeta divus mozas naudas gabaliņus, kas ir viens grass. Un es pieaicināju savus mocekļus jums sacīt. Patīši es jums suku, šeit nabadzējumu atrājumu īmeta vairāk par visiem, kas svīda upura lodā, jo visi meta no to, kas ir palika pori. Bet ej upurā no savas nabadzējumas visu, kas jāi bēja, visu savu uzturu. Tī visvāku rokstu lodi. Cinējumie Kristum ticēgi, klausētoji, skatētoji mēs šodien svētajos rokstūs dziedām fragmentus par atraidnēm, par pravīša Elija pieredzi ar atraidni un par pošā Jēzus Kristus pieredzi ar šo pošu arī atraidni, kas dūt no sirds, dūt no savas nabadzības, dūt visu. Un ja Elijs, kuru Dievs siltie kodrējs uz Sareptu, jām biežai pīredze, ka lūk, zinot šos atraidnes traģisku situāciju, durējs atraidnes arī no nabietas lobokais to laikā personāšu tika uzskatētas nedaudz pazemenotas un tāpat arī apspīstas dažādos veidos, Elijs grīžās tīši pie jūs. Jā, savas tūlūkļām statusa dieļ, ja tika uzlūkota tā, kā piederēs cilvēks un grīžs, tot vēl vaino šajā gadījumā Elijs atnūk pie tos atraidnes, kura ir arī ļoti, ļoti nabadzēga. Pat tik nabadzēga, ka jai soka, ka lūk, mums nav ko ēst. Mums ir tikai miltu tīne un nedaudz eļas krūzē. Un golu golā, ja mēs to apēsim, es saku savam dāvam, mēs mirsim. Mums kaut ko tas nākodināja, vai tas nākodināja mums kaut ko no Jēzus Kristus, ir kaut tavā atraidnē pateicāt šiem svešinīkam, kurš nok dīvā vordā ar tu piedilu, kas arī ir. Un tik tiešām, jei beigos teikt, atolgotā, ka lūk tei miltu tīne naizsirgs, ne ceļas krūsa paļī tukšā, kaut divas dūks neiktuvies zemes, kaut arī uzlabosies šī oreņa apstokļa, un tik tiešām, šeit sīvīte ir katolgota. Un tāpat arī Jēzus izpamana kādu sīvīti, kura met šos naudas gabaliņus, kas ir viens grasis, kas ir ļoti mums, bet tīši jūpi Jēzus arī izceļ un stoda kā tīmā ar pravīšu. Gajos domājot, vai viesturi atsakotajās. Viesturi atsakotajās arī manā pieredzēs varētu ļoti daudz dažādas situācijas stodēt priekšā un runot par to, ka pārdas divām manā pieredzē ir arī cilvēki, kas ir bijuši reizēji šam personam, kas devuši, var teikt, visu, kas viņam ar tajā brīdī varbūt ir bejis. Un, protams, ir arī bijuši pretēji cilvēki, kuri, jā, ja kaut jau īstenībā nesaprast, ko nozīmē dūt no sirds, jo
viņi mēģināja rēķinot, mēģināja rast savu izdevējumu. Un redzēt no vienas puses, protams, ka mums šis izpējams katram, ka mēs kādās situācijās rēķinām, kas man būs, kāds labums. Un tas ir no vienas puses cilvēciski, jo cilvēkam pateikt, tomēr plānot, pateikt kaut ko risinot un kaut ko īģilt. Arī šai skaitā īģilt. Dodot kaut ko īģilt. Un cik reizes es redzu, ka cilvēks, kas atnāk pie manis, es mēģināju nūpiet kaut ko. Nedot ne no sirds, bet nūpiet izmantot, domājot, ka jā, lūk, būs kaut kāds labums. Un sevišķi tu var redzēt esnībā manā pieredzē pie bērniem. Kad reizēm tu tā padomāji, ka cilvēks, kā agrāk, kad bija mīlestē galdi atnāk pie tevis, cilvēks bādos, tu veltē vairākas stundas, tu veltē enerģiju savu, veltē lūkšanas, veltē slāpu misi, vai pat divas, kā mums ir tradīcija 40 dīnu, Tev baznīcā sanot kodreiz uz divām stundēm uz to divkalpojumu bieru. Tevi uzaicināja pat pie mīlestā goldā. Un tad, kad tu siedi un tu redzi, ka golds lils pušam no to mīlestā niedīņa. Un tad, kad tev ir īdevis, kā saka, kodreiz man, kāds no virtuves pateica, Lūk, cik tu tos pudeļus moksoji, kaidas pudeļus vietrēbā, kur tev josamoksoji par elektrēmu baznīcā, degvīla, kurvītošanos, un joidot varbūt pareigam kaut reiz, tas netiek izdarīts, nu, un tu domāji, nekas porī nepalūkā, a šeit goldi lūs. Bet tas jau nav aiznīgā trokokās. Trokokās ir tam, kad pēc kaida laika tas cilvēks, Nok un saka, ja neveicās, ja kaut kas notika, vai tur kaut kas īpašumā, vai mašanā, vai vēl kaut kas. Un tad tev nok arī tādas domas, nu, vai tu tiešām nesaprūti, ka tu atkal atnoci ar to pašu rītu, nopērt kaut ko, nedodot no sirds. Un tā ir problēma, ka cilvēks izrieķināja, nu, kas jau tā pori parīk, un tu jau būsi, bet divas pārējām. Un divas, kā dzirdējām arī pie apustuļa Pāvila viestuļas ebrejiem, ka lūk divas jau vēlās dzīvot taitā vītā, kas ir pateikama, ka divas ir numeris un izvēlējās izpiekt grākus mums un nopī mums, lai atvestētu. Un es nav vienējis īt tikai lūkom darinot tā svietnēcā, bet es vēlās arī pie mums svētā vītā sirdī īno, kura nepazēst riekinošanu vai nepazēst kā izdevēkumu. Protams, ka tas katram mums kādā reizē var pīsanesties un kādā reizē mēs tiešām varbūt arī daudz ko riekinot. Mēs varam atļauties un kaut nē, tas ir normāli, bet īlīgt arī sirdi. Un sirdi īlīgt tas nenozīmē, ka mums ir materiālos lītas tik svarējas un mēs uz tom skatāmies. Bet īlīgt sirdi tas ir sotnu mozumeņa, kaut vai ar to pošu sveicību, sasasveicinošanos, laba domāšana. Tāpat arī vēlme, ja kaut ko es varu pareidzēt, tad es arī dūkšos pareidzēt. Tad es īlikšu savu pārtavu. Jā, Dievs jau neprasa mums katram izriekinot, cik mēs jau esam napīcīšami, lai būtu, un cik mums ir jonas Dievs vēlās, lai ir šī sirds dūšana. Tāpat kā mēs redzam svētos misas upurī. Svētos misas upurī materiālā ziņā īstenībā ir šis mīceikums, šos vietekļus, ka maizes gabaliņš un apmēram karūta vīna lūk, kā teiktu, kāds ekonomists lūktos ir izmūksas.
materiālos izmaksas. Bet tīši šimā brēdī Jēzus atmot arī tu pašu upuri kļūstu par mīsu un asinim. Un te nenozīmē, ka vietē, bet te neizsakamā vietē par materiālam reidzekļiem. Tas ir pats Jēzus, kas runo un jūs grib, lai mēs atmot ar tu pašu reidz cilvēkiem, ar savējiem, ar reizēm pat svešiniekiem, nedomājot, ar vēl tiešām, kas par tu man būs, tas ir pirmais sūds, nedomājot, kas man par tu būs. Jo es redzu, ka cilvēks uzreiz uzvīk tādu bieži vien argumentu, kas man par tu būs, man vajag skaisti, man vajag tai, man vajadzētu tik daudz laika, mums ir joļpļaujies tas, mums, jums joļpļaujies tas. Un cik reizes patreiztībā es saskaros jau ar tādu besitēgu, ka nē, man vajag pirmā dīnā prīsteru dorīt, bet man vajag pirmā dīnā pirmā laikā. Es domāju, cilvēks īt uz baznīcu. Un tā ir nosacē, nosacē, nav uz prīsteru, ko Dievs varēs. Bet jūs pilnēgi orišķīgi pasaka un daudziem dziežot un redzot, un tad tu domāji, ar ko Jēzus par to? Ko Jēzus par to teiktu? Dīvs visiem ir devis vienaudas īspējas atsaukties, jā? Ja? Un mums, tāpat kā ir veiskupam vai draudzes ticai, gan cilvēkam, visi ir vienotā un tikpat lielā vietēba Dīva priekšā. Un šis grasis, šai naudiņa, ko īmeta šai atraidnē, ir vietēgums bijis tikai par miljonu, ko īmastu kāds varbūt bogotu mīgs. Un mums katrā mēsnībā ir kāds skaistums, kādam varbūt runas dovana, kādam kāda gudrība, kādam atkal bols, kādam atkal cits talants. Un tos ir svarīgi reizēm nestīvām īri cikritimos. Jo tīši tas paroda, ka lūk tāda uzticēja Jēzu Kristu mums nāks autors. Un šī augļa rezultācija sadūšiem un cēļus, kur mēs ejam un šamā mienesē arī kurdumam. Tāpat kā atraikne, ir bija savā veidā tik tišam tāds liels upuris, bet jē, ar šo savu žestu atcerās savies, ka jē piepildētos ilgas, jē uzņēma sevi pravīti un nupļuva divā šamā epicentrā. Un mēs arī teiksim, ka Dīvs naskatīs uz mūsu korējām mītām, naskatīs uz tū, kas es esmu, bet skatīs uz mūnu sirdi, skatīs uz mūnu dedzēju, skatīs uz tū, ko es tev nesu, varbūt reizam ar osaram atzīst savā sirdī, varbūt reizam ar smaidu sejā, varbūt reizēm ar tukšām rūkām, reizēm ar pilnām rūkām tumā. Tu to redzi, pat ja citi cilvēki to neredz. Un todēļ paneidzi mums, mūsu nespārkos paneidzi, mūsu sirds vajadzējos paneidzi, mums pīpredē šos zemes vēlmes atāvās līdā, lai mums dotu tik tīšām pienūstoja, ka mēs esam Dīva bārni, un mums, ja mēs prasim īrīt sirdi, Dīvs neko parodā nepaliks. Āmen. Un tagad aptīcinosim mūsu ticēmu. Es ticu uz vīnu Dīvu, visu varēju tādā. Dabas un zemes, visu redzamu un neredzamu lītu radē.